Šis ir pieci. Mums ciemos neviens cits kā VF spēlētājs un Latvijas izlases spēlētājs un arī atzīts par tikko par finālsērijas vērtīgāko Mareks Mejeris. Čau, Mare. Sveiki visiem. Jā. Čau, čau. Prieks, kā atnāc, skatos reti, kad ir kāds garāks pa mani. Centīšos neiedzīvoties kompleksošu intervijas laikā. Tikko redzēju Twitterī, ka šodien esat apmeklējuši bērnu slimnīcu. Kas tas bija pa pasākumu? Pastāst varbūt klausītāji. Šodien, laikam, ir bērnu aizsardzības diena. Jā, statūtiskā visā pasaulē to atzīmē. Jā, un tad bija pasākums bērnu slimnīcā, kur slimnīca bērnu noteikti varēja piedalīties, viss bija bez maksas. Bija arī ēdināšana, bija arī piemērētājs Sands Ozoliņš. O, forš. Un bērniem bija liels prieks, bija dažādas dāvanas un smaidīgi šodien viss bija. Sodiņas arī uzmētājāt? Jā, protams. Kurš vinēja? Bērni. Jā, nu pievēršoties tev un tavai basketbolista karjerai, pats esi audzis un dzimis Liepājā, kur ne tikai pūš vējš, bet arī ir uzaudzis mūsu NBA superzvaigzne Kristaps Porziņģis. Abi trenējāties vienā sporta skolā, vai sanāca viņu jau pazīt tajos jaunības gados? Negluži, un negluži vienā sporta skolā. Bija Liepājas Vanegi, kas ir privāta skola, un Liepājas basketbola skola, kas ir pašvaldības skola, tad mēs divās dažādās, bet galā viņas apvienojās un pēdējo gadu sanāca uzspēlēt kopā. Tad vismaz būšu trāpījis nedaudz pareizi. Nedaudz, jā. Bet nu nav tā, ka dikti, bet kā jaunajiem maizīts ņēmām nostīs kārtībā. Arī nākamais solis karjerā jums ar Kristapu ir identisks pārcēlēties spēlēt uz Spāniju. Kristaps gan 14 gados un tu 20 gados. Kā nosvēries par labu Spānijai un vai nebija iespēja aizbraukt jau ātrāk? Es diezgan vēl, laikam sāku spēlēt labu basketbolu un 20 gados bija tas brīdis, kad piedāvāju, padomājām, un kāpēc ne, jāmācās dzīvot pašam. Jā, Spānijā pavadīja 3 gadus, spēlēja Eiropas spēcīgākajā līgā, ACB nedaudz, un arī otrajā pēc reitinga spēcīgākajā Spānijas līgā. Kā vērtēja pavadīt to laiku Spānijā? Kā jau minēju, iemācījos dzīvot patstāvīgāk, un ļoti liela pieredze arī no basketbola viedokļa, kuras redzēju savādāk sportu, kā savādāk spēlē basketbolu, savādāks pieejas un dažādas komandas arī bija tajā laikā, tā kā savu bagāžiņu ieliku. Kopumā pozitīvi? Protams, viss ir tikai pozitīvi. Jā. Un vai šo gadu, 3 gadu laikā izdevās iemācīties spāņu valodu? Šo to iemācījos, bet pirmos 2 gadus man mazāk vajadzēja izmantot. Trešajā bija spiest mācīties. Ļoti labi, pārbaudījums. Vai var radio ring klausītājiem pateikt spāniski, ka esi Latvijas čempions un fināla sērijas vērtīgākais spēlētājs? Oi, Soy campeón de Letonia. Tālāk gan es nevajag, kad nepateikšu. MLVP de La Liga. Man tu pārliecināji, bet man pazīstam vienu spāņu valodas pasniedzēju, tā kā es viņai uzprasīšu, vai bija pareizi. Gan jau, ka 4 dabūšu. Jā. Un pēc Spānijas atgriezies Latvijā un uzreiz ar pirmo piegājienu tiki izlasē uz lielās skatuves uzspēlēt Eiropas čempionātā. Kā izdevās tik veiksmīgi iekļauties sastāvā un uzreiz ar pirmo piegājienu tikt Eiropas čempionātā spēlē? Kā atceramies, bija liels pārmaiņas tajā laikā Latvijas izlasē ar treneru, pēc tam bija visi spēlētāji. Treners ne jauna, taisīja modeli un redzēja arī man šajā modelī vēlāk, tā kā es domāju, ka tas pirmais gads bija daudziem tikai ar skatu uz nākotni un tas 11. Gadu čempionāts bija tāds nevisai veiksmīgs. Jā. Par izlasi vēl parunāsim vēlāk, bet kad no Spānijas atgriezies VFA, arī pirmais gads, tituls, vērtīgākais spēlētājs? Nu, bija forši. Forši gads, apakā Latvijā spēlēt atkal LBL-ā un vēl izcīnīt zelcu. Katrā ziņā tev nebija tāda sajūta, ka tu esi soli zamāk nokāpis karjeras attīstībā? Nē. Nevienā brīdī, jo tā vēra sezona sākās smagi. Bija jāpanāk pārējā mazliet un sezonas beigās izdevās. Jā, un pēc 2 gadiem VFA sekoja tavs otrs mēģinājums iekarot ārzemes, šoreiz Francijas klubā Chalonas Elan. Diemžēl arī iepriekšējais bija veiksmīgs, varbūt šis nebija tik veiksmīgs. Kā vērtē šo laiku Francijā? Kāpēc kaut kas neizdevās? Kā jau pirmīt minēju, tiešām atkal satika foršs cilvēks, jauns paziņas, savādāk redzēja basketbolu, vairāk iepazina sevi. Un dažādi apstākļi dēļ sanāca atgriezties, pat nevar būt tik daudz kā basketbola, kā vispārējais apkārt. Tā kā... Bet vai tieši spēles ziņā bija tas, ko gaidīja tur un minūtes laukumā? Nē, mazliet pamainījās. Viņi man pārrakstīja vienu no pirmajiem. Pēc tam viņam varbūt kaut kāds skats uz sezonu pamainījās un tika pārrakstīt savādāk spēlētāji, kas varbūt ar mani nenāca tik labi komplektētā spēle. Un bija pagrūti, bet viss kārtībā.
un jau atkal decembrī ieradies mājās, var teikt mājās Latvijā, VEFā, un pirms nedēļas, kā jau zināms, kļuva par Latvijas čempionu un jau atkal par finālsērijas vērtīgāko spēlētāju. Vai var teikt, ka VEFs ir tava komanda? Šobrīd viennozīmīgi. Nu, labākā sezonas ir aizvadīts VEFā, bet nu, tik daudz sezonas nekur citu nav aizvadīts kā vienā komandā. Jā, jo, kā zinājām, Francijā nedaudz pazuda, atgriezies Latvijā un uzreiz atkal parādīs sev no labākās puses. Jā, tā jādara. Jā, un kāda plāna nākamajā sezonā? Vai ir līgums ar VEF? Vai būs trešais mēģinājums ārzemē? Jā, ir spēkā līgums ar VEFu. Tur gan vēl jāskatās, kā vasarā viss attīstīsies, bet jā, šobrīd esam ar VEFu. Mārtiņš Meijers un Mareks Meijers šodien ir pie mums studijā. Nē, otrādi, kļūda. Meijeris, es atvainojos. Darīju to visu speciāli, lai pats būtu klāt. Jā, un... Cik bieži tā notiek? Tas ir mans jautājums, jā. Būtībā katru dienu. Un, piedod, ka es esmu daļa no statistikas. Jā. Vēlāk mums būs viens neliels pārbaudījums, bet varbūt tagad var atklāt klausītājiem arī man. Kā tad jūs sevi saucat iekšēnē, lai jūs var atšķirt ar Mareku Meijeru? Man sauc vārdā un Mārtiņš ir, nu, Mārča. Mārča? Jā, Mārču klausās. Mārču. Mārču un Mareks, jā. Nezināšu teikt, bet ja tu klausies, čau Mārču. ļoti labi, ļoti čau Mārču un jūs par brālēniem arī bieži vien dēvē. Oi, tas jā, šosezonu sākās un ar Zvaigžņu spēle laikam tā oficiāli mums tagad sāka saukt, jo mēs bijām brāļu turnīrā, kā brālēni LBL, tā kā tagad jā. Mēs esam pusoficiāli. Labi, skaidrs. Pievēršoties izlasēji, jau teicu, ka tu debitēji 2011. Gadā, 19 gadu vecumā. Tagad jau 6 gadi izlasēji, jau tāds pieredzējis spēlētājs. Un vai šobrīd tev iekļūšana izlases sastāvā jau ir pašaprotama vai katru reizi ir jācīnās, lai tiktu sastāvā? Visiem vienmēr jācīnās, lai tiktu sastāvā. Nekas nav pašsaprotami. Un bieži tiek uzdots jautājums, vai nepieciešama motivācija, lai spēlētu Latvijas izlasē. Kā zināms, hokejā par rezultātiem tiek maksāts prēmijas. Un kā ir basketbolā? Nē, tādas prēmijas mums nav. Es gribēju teikt izvirtības, bet nav. Un ar motivāciju līdz šim ir bijis visiem vislielākajā kārtībā. Un kā redzam, rezultāti ir tikai uz augšu. Tā kā, kāpēc tā motivācija kaut kur zūst, ja ir rezultāti? Jā, nu tas... Tu sāk spēlēt izlasē tieši pēc tā nelaimīgā 2009. Gada, pēc tagad vai nekad izlases. Un principā no tā laika ir vērojams pozitīvs vēsmas un nav bijuši problēmas ar motivāciju un ar disciplīnu arī. Nu nē, visiem džekiem, kas ir izlasē, nav ar tādām lietām problēmas šobrīd. Ir bijuši piemēri, labāk, sliktāk, bet ir un ir no kā mācīties, tā kā šobrīd ar to viss ir kārtībā. Un kā tev pašam, tas tie jaunības gadi, kad gribas arī tusēties un tomēr basketbols vienmēr bijis pirmajā vietā? Šie gadi ir aiz muguras. Nu jau ir uz otru pusi 25 plus sākās. Čūrikus netur, jā. Čūrikus viss kārtībā, jā. Tā, basketbols ir pirmajā vietā. Jā. Šogad pēc ilgāka laika iespējams beidzot redzēsim šī brīža Latvijas izlases potenciāli, īsto potenciāli. Izskatās, ka mums būs jaunā sapņu komanda ar Kristapu Porziņu priekšgalā. Uz kādiem panākumiem tavuprāt Latvijas izlases ir spējīga pilnā sastāvā spēlējot? Uz to ir, kā lai pateiktu, grūti šobrīd spriest. Izlases ir savādāk ar Kristapu par 180 grādiem. Un es nevaru šo jautājumu šobrīd atbildēt. Tā kā... Pašam nav sanācis uzspēlēt ar Kristapu kaut kad, lai patrenēties kopā? Nē. Vienā pilsētā varbūt vienu sporta zāli īrēja. Mēs tikai skatāmies, kā viņš trenējās pirms izlases. Viņš viens pats trenējās, jūs skatāties un tad jūs arī ielēž iekšā. Jā, pēc tam mums arī ielēž. Jā, nu, es skatos, papētīju sastāvu potenciālo un garajā galā būs nežēlīga konkurence. Nosaukšu Porziņģis, Pašačniks, Meijers, Dāvis Bērtāns, Siliņš, Zaķis, Gražulis, Freimanis, Šmits, iespējams arī Kaspars Bēziņš un arī tu. Skaidrs, ka vismaz puse no šiem netiks izlases sastāvā. Kā vērtēji savas izredzes tikt sapņu komandā? Man vēl šobrīd ar izlases jautājumiem ir dažas lietas neatrisināts, tā kā es vēl domāju. Un, šobrīd izbaudu, teikt tā, brīvdienu. Vai tur ir kaut kāds aizstiešanās tieši tavā ziņā? Jā, man pavasara varbūt ir savādāk plāni. Man jāskatās, kā būs rehabilitācija no manas procedūras operācijas, kaut kas tam līdzīgs, nekas liels. Bet jāskatās, kā tiks uz kājām un vēl šādi tādi lietas ieplānotas, tā kā Es viennozīmīgi fanus. Vēl nevaru pateikt neko. Jā, cerams, viss būs kārtībā ar tavu veselību un redzēsim tevi izlasē. Jā, nu par Mārtiņu Meijeru ar tavu brālēnu jau runājam. Un man ir sagatavots tev pārbaudījums.
Un, ja kāds pieslēdzās tieši tagad radio 5LV, tad ir jaunā radio spēle Meijeris vai Meijers. Es tev piedāvāšu dažus faktus, un tev jāpasaka, kurš tad ir labāks Meijeris vai Meijers, vai atbild uz jautājumu. Sāksim ar kurš bija rezultīvākais pēc vidēji spēlē gūtajiem punktiem, spēlēt U20 izlases sastāvā. Meijeris vai Meijers? Es domāju, ka Mārtiņš. Tu domā... Man bija kaut kā 10 punkti, viņam varēja būt 11. Tu domā par sevi, tu atceries labi 10 punktu, bet Mārtiņam bija 9,9, tātad uzvar Meijeris, tas ir tu. Nākamais jautājums par pieaugušo izlasi tālāk visi jautājumi, un kurš ir rezultīvāks tad pieaugušo izlasē pēc vidēji gūtiem? Nē, tur tiešām jābūt Mārtiņam, viņš tos pirmos 3 gadus daudz, daudz vairāk met. Labi, atceries, jā. Meijers uzvar šajā kategorijā. Un kurš no jums ir aizdījis vairāk spēles izlasē pieaugušo? Opa. Ļoti līdzīgi, 4 spēļu atšķirība tikai var pateikt priekšā. Oi, tad es nebiju uz tām divām, tā kā es pieļauju, ka viņam ir tas plus 4. Tieši tā. Diezgan labi atcerēs, jūs kopā sākāt spēli spēlē. Mums iet līdzīgi, bet man bija potīts un tā, un es neatceros, ka viņš būtu tāda veselības problēma dēļ izlaidz kādu spēli izlasē, tā kā, jā. Tagad jāsamaina kādu biļete viņam uz tavu uzvārdu, viņš netiek uz kādu spēli turnīru un 5 spēles, un tu esi atkal priekšā. Nākamais ir, kurš no jums ir mazāk kļūdījies vidēji spēlē? Arī viņš. Kā jau centrs. Nekļūdās. Nē, nenovērtēji sevi. Tu kļūdies mazāk. Meijeris uzvar 0,7 pret 0,8 kļūdām. Nu jā, tu tik tuvs skaitlis, tas nav godīgi. Nu, es domāju, ka tu papētīji nākot uz raidījumu savu statistiku. Un par soda metieniem runājot, kurš tad ir bijis labāks soda metienos? Nu, man atkal jāsaka, viņš bija labāks. Vismaz pēc šī brīža statistikas arī viņš ir labāks. Ir labāks, jā, tiešām taisnība. Un atkal pa 1%. Nu, tu par 1,6%. Jā, nu un tad papēti arī sociālos tīklus, un kurš tad no jums ir aktīvākais sociālos tīklos? Ja es esmu neaktīvs, tad viņš noteikti ir vismaz mazliet aktīvs, tā kā tad es teikšu, ka Mārtiņš. Tieši tā, Mārtiņš Meijers, papēdīk tev nav neviena ieraksta, ne Twitterī, ne Instagramā, ne Facebookā, vai ir jālabojās šajā aspektā? Nē, uzskatu, ka nē. Jā. Labi, un tad pēdējais par šo spēlētāju pirms Eiropas čempionāta Rīgā, komandas biedri iztaisās tā. Jānis Tima, apslēptais trumpis, Blums teica, ka pa gaisu lidotājs, strēlnieks, misters neapturamais. Kurš tad tas ir? Meijers vai Meijeris? Es. Tieši tā, tas ir Mareks Meijeris, misters neapturamais. Un paldies, ka atnāci. Dalies savā pieredzē un iespaidos par savu karjeru un Latvijas izlases un novēlam tiešām atkārtot arī vēl kādu sasniegumu kļūt, iekļūt arī sapņu komandas sastāvā. Paldies par uzveicināt. Bet pirms mēs tev pavisam palaižam tālāk, ir viens jautājums, ko es nedrīkst nenolasīt, jo Baiba ļoti uzstājīgi vēlas, lai tu atbildētu uz to. Sveiki, nav noslēpums, ka labas komandas pamatā ir arī saliedētība un vienotība. Kā jūs kā VF komanda saliedējaties? Kādas kopīgas aktivitātes veicat ārpus laukuma? Un noteikti Baiba grib redzēt bildi, kurā mēs esam visi trīs kopā, lai redzētu, cik tu esi par mums garāks. Bet to Baiba to varēs redzēt Instagramā pavisam 35LV profilā. Atbildi uz jautājumu, kā jūs saliedējaties? Teiksim tā, tas ir ļoti iekšējs, varbūt bižiem pat intīms jautājums, kā kurš saliedējas ar komandām. Nu, tas ir ļoti pēc ego jāskatās, un šajā komandā mēs bija tāds ļoti labs balans VFA šogad atrast starp personīgajiem ego, tā kā nebija nekas īpaši jāveido, lai mākslīgi saliedētu komandu. Bet tāda konkrēta pasākuma, kur piedalījāt? Bija vakariņas, bija pasēdēšanas. Bowlings, kaut kā ķēnis padauzījāt? Mazāk, bet varbūt bija, es jau arī sezonas sākumā nebija, tur bija vairākas ar paintball un tādas lietas. Aha. Tā kā pēc tam jau nevajadzēja neko ļoti, bija forši cilvēki komandā. Tas dara, lai burvīgas brīvdienas un visu labu uzredzēšanos. Renār, mēs tiekamies pēc nedēļas, un ar tevi mēs tiekamies kaut kur noteikti. Jā, es gribu atgādināt pilsētā, visiem klausītājiem, ja, ka, lai arī jums nav Porsche, sports tāpat ir forši. 5LV.